Vairāk tā saukto mūžīgo bērnu vecāki pieredzējuši situāciju, kad sasniedzot pilngadību, personai pazūd autiskā spektra traucējumi. Un, diemžēl, tas nav stāsts par brīnumainu izveseļošanos. Diagnoze tiek mainīta, sasniedzot noteiktu gadu skaitu. Vecāki pret to iebilst, jo tādējādi viņi zaudē iespēju saņemt nepieciešamo palīdzību. Un plašāk kolēģi Zandozo Balode. Lilija jau agrīni pamanīja, ka jaunākajam no viņas diviem bērniem uzvedība nav vienkārši atšķirīga. 3 gadu vecumā puikam ārpus Latvijas noteica diagnozi autiskā spektra traucējumi. Pusaudžu vecuma viņš izgāja speciālu testu ADOS pie certificēta psihologa. Un viņš apstiprināja autiska spektra traucējumus. Bet sasniedzot 18 gadu vecumu, šī diagnoze no kartiņas pazuda. No sākuma tur parādījās garīga atpalicība, un tagad ir cita diagnoze. Pašlaik dēlam ir 25 gadi. Saskarē ar dēla vienaudžu mamām, kuru bērniem arī bija autiskā spektra traucējumi, Lilija atklājusi, ka situācija ir identiska. Sasniedzot pilngadību, jauniešu autiskā spektra traucējumi slimības vēsturē pārvērtušies kā nu kuram citam šizofrēnijā, citam vēl kādā diagnozē. To Latvijas televīzijai apstiprina arī Diāna Mekša, centra Solis augšup vadītāja. Šī problēma izkristalizējusies brīdī, kad Diāna kopā ar vecākiem meklējusi iespējas izveidot pakalpojumu palīdzības saņemšanai pieaugušajiem ar autismu. Viena no šīm mamām ir Lilija. Savācamies mamas, kuras grib veidot šādu te pakalpojumu, un tur izskanē, ka cilvēkiem ar autisku spektra traucējumiem. Un ja mēs sāksim rakstīt kaut kādus nolikumus, un ja šī diagnoze pieaugušiem neeksistē, tad kam mēs vispār veidojam šo te pakalpojumu. Māris Taube, psihiatru asociācijas prezidents, norāda, ka šāda diagnoze ir arī pieaugušajiem un tā nedrīkstētu vienkārši pazust vai mainīties bez pamatojuma. Padomu laikos, nu, skaitījās, jā, tur tas autisms tur bija šā vai tā, jā, nu, kad izaug, tad it kā, ka tur bieži pāriet šizofrēnijā, nu, tagad tie uzskati mainās, jo tā psihiatrija arī ir dinamiska lieta, nu, mums ir kongress, konferences, klasifikācijas mainās, nu, tā dzīve iet uz priekšu, jā. Taube norāda, ja kādam autisma diagnozi maina, tam vajadzētu būt retam, drīzāk izņēmumu gadījumam. Bet tā nedrīkstētu būt tik bieži, kā viņš uzzinājis pašlaik, kad sācis interesēties par Latvijas televīzijas uzdoto jautājumu. Autisma biedrība informējusi, ka dažos gadījumos diagnozi mēdz mainīt arī pēc vecāku spiediena, jo, piemēram, pacientiem ar citām diagnozēm var būt lielāka valsts kompensācija medikamentu iegādei, taču šāda situācija nav pieļaujama. Ja no mūsu puses, protams, ar ārstiem vēlreiz izrunāt to, ka autisms ir pieaugušiem arī saglabājās, ka viņš nevar nekur pazust. Jā, mēs kā asociācija izrunāsim vai uzrīkosim atsevišķu konferenci vai vēlreiz to akcentēsim, mēs to izdarīsim. Lilija tikmēr uzsver, viņai nebūtu iebildumu, ja dēla diagnozei būtu pievienotas citas, ja tādas dzīves laikā attīstījušās, taču svarīgi nenoņemt esošo, jo tas maina ārstēšanas taktiku. Taču nepiemērota terapija pasliktina pacienta pašsajūtu un uzvedību. Veselības ministrija tikmēr atsakās no situācijas komentēšanas klātienē, bet rakstiskā atbildē norāda, ka diagnozei būtu jāsaglabājas arī pieaugušā vecumā. Ministrija piebilst, ka pašlaik tiek pilnveidoti apmaksas nosacījumi, lai pieaugušajiem pacientiem tiktu apmaksāti psihiskās veselības pasākumi, norādot autiskā spektra traucējumu diagnozi. Zandozo Balodelavs Peršavicis, Latvijas televīzija.